Nē, pats īpašnieks. Savāc savus mantas un aizdažās. Rodzēs? Nē, tur zem kaputa deg pilnās parā. Jā, pietāds. Tāpēc jau ir nevar pataisīt pilnīgi kaps. Ā, tas bez vēlais vienu deg. Izpūtīja jau visu ārā. Cik, ka tai baloniņā ir? Tu no aizmugura jau deg? Nedeg. Ne? Ā, tie ir uguni. Dūmi. Tu brauc. Kā uguni jau deg. Kā deg, paskaties, kā deg. Jo viņa sprāksnes ir slogā. Я говорю, что я не могу.